Lai apzinātu savas saknes, savu vēstures grāmatu ir vajadzīga katram pagastam, bet Slampē jo īpaši par to ir pārliecināta novadniece. Dzejniece un grāmatu Slampē vilcienu vēl nepietur idejas autora Māra Zālīte. Pēc vairāk nekā 2 gadu darba radošā komanda publicista Arņa Šablovska vadībā grāmatu, kas veidot no vēstures arhīva un kādreizējo slampnieku atmiņu stāstiem, ir nodevs lasītāju vērtējumam un par to vairāk TV Spektrs. Neviens viens Slampes iedzīvotājs pirmo reizi šeit ieradies pa dzelzceļa sliedēm, kas šķērso pagastu, bet daudziem tā bijusi pēdējā vieta pirms garā ceļa uz Sibīriju. Dzelzceļa sliedes kā vienojoša līnija vīs arī cauri grāmatas Slampē vilcieni vēl nepietur lapusēm, kas vēsta par pagasta vēsturi 19. 20. Gadsimtā. Bet Slampē, es uzskatu, jo īpaši ir vajadzīga savu vēstures grāmatu, un savas, vispār savas sakņu apzināšana, jo Slampe ir tomēr īpatnēja vieta ar to, ka šeit tikpat kā nav pamatiedzīvotāji. Represēto saraksts grāmatā aizņem 10 lapus. Daudz slampinieki pagājušā gadsimta 40. Gados emigrējuši uz ārzemēm, un grāmatas veidotāji, apkopojot materiālus par tā laika slampi, saņēmuši daudzas vēstules, kas ceļojušas pāri daudzām robežām. Es pat domāju tā, ka tāda pagasta grāmata vairāk saistīja tos, kas ir tālumā no pagasta. Un varbūt tie, kas tajā pagastā dzīvo uz vietas, to tā nenovērtē tik daudz, bet taisn distancē attālumā to labāk saprast un novērtē. Un tomēr grāmatas atvēršanas svētkos Slampes kultūras pils zāle ir ļaužu pilna, un pie grāmatu galda cilvēks stāv garā rindā. Es jau arī tāds svešs ienācējs esmu. Bet vai jūs pats gribiet to Slampes vēsturi izzināt? Es domāju, ka noteikti, jo tas jau katrā vietā ir labi. Grāmatas veidotāja radošā darba grupa savu izvēli nosaukumam Slampē vilcieni vēl nepietur pamatu ar skatu pagātnē un domām nākotnē. Īstā rietuma Eiropas identitāte var nākt no mums, no Austrum Eiropas. Un tad, ja mēs ejam atpakaļ uz savām dziļajām saknēm, mēs esam tuvāk viņām nekā vēl savai sāpju pieredzē. Mēs noteikti varam atgūt savu identitāti un dot arī citiem. Vilciena Slampes stacijā tiešām vēl nepietur, bet laiki mainās, un varbūt kādreiz stacijas perons atkal būs pagasts centrs un vieta, kur satikties. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.